Sveiki, skatītāji! Veiksme vai neveiksme patiesībā ir tikai mūsu prātos. Tāpat kā labais piesaista labo, sliktais piesaista slikto. Kādas domas domāsi, tādas būs. Un šīs dienas raidījumā, protams, tikai par veiksmīgiem stāstiem. Kaut gan jau pavisam drīz varēsim tikties ar saviem mīļajiem frizieriem, cerībā, ka tie spēs saglābt ligzdu, kas pa šiem mēnešiem mums izveidojusies uz galvas. Un par matu veselību nedrīkst aizmirst nekad, īpaši gada vēsākajos mēnešos. Tāpēc šoreiz stilzīmēs pavisam vienkārši runāsim, kā kopt savus matus, lai saglabātu tos gludus un spīdīgus mājas apstākļos. Kura gan no mums nevēlas izskatīties labi, un mati ir viena no mūsu rotām. Pavisam drīz mūsu mīļie meisteri drīkstēs atsākt strādāt, bet līdz tam un brīžos, kad nav iespējas ļauties meisteru rokām, par saviem matiem mēs varam parūpēties pašas. Gada augstākajos mēnešos nevajadzētu matus mazgāt katru dienu. Arī otrajā un trešajā dienā tie var labi izskatīties, ja izmantojam dažādus matu aksesuārus – sprādzes, stīpiņas vai arī cepures, kuras izmantojam kā stila elementus arī iekštelpās. Ja mati pie saknēm taukojas, var izmantot celso šampūnu, tas gan būs risinājums vienai maksimums divām dienām, tad gan mati būs pelnījuši attīrīšanu. Matus ieteicams mazgāt ar remdenu, bet ne karstu ūdeni, un skalot ar vēsu. Vēsas ūdens aizver matu kutikulu un nesausina tos, un mati kļūs gludi un spīdīgi. Pēc mazgāšanas, ja vien iespējams, ieteiktu matus žāvēt dabiski. Vakarā mazgātus matus var satīt vieglā copē vai bizē, un no rīta tiem būs skaista tekstūra. Interesanti, ka pinot matus dažādos virzienos varam iegūt arvien jaunu efektu. Ja mati tiek mazgāti un veidoti pirms iziešanas, tie kārtīgi jāizžāvē. Ja mati būs tikai uzkarsēti, bet nebūs pilnībā sausi, tad ārā zemā temperatūrā tvaiks matos sasals un mati lūzīs. Ieveidošanas līdzekli matos klājam tikai tad, kad tie ir apžāvēti. Pretējā gadījumā mati zaudēs savu dabisko kuplumu un izskatīsies kā pielipuši pie galvas. Lai žāvējot matus pacelt pie saknēm, izmantojam kvadrātveidu suku, bet veidošanai noderēs apaļā suka. Ja vēlamies veselīgus matus, tad ikdienā izvēramies no to veidošanas ar lielu karstumu, piemēram, loku šķērēm un taisnotājiem. Tos atstājam īpašām reizēm. Frizūras veidošanu vienmēr pabeidzam ar fēna augsto gaisu. Tas palīdzēs matiem izskatīties sakārtotākiem un tie mazāk pūkosies. Ja mati vienalga pūkojas, varat pamēģināt matu lapu uzpūst uz zobu sukas un ar to viegli pārlaist par matu virspusi. Tiem vajadzētu kļūt paklausīgākiem. Ziemas laikā mati kļūst sausāk, tāpēc reizi nedēļā tos palutiniet ar dziļi mitrinošām matu maskām, bet matu galvās klājam matu eļas vai serumus. Lai gan ir daudz dažādu profesionālu matu kopšanas līdzekļu, savus matus reiz par reizē mēs varam palutināt arī ar dabisku dziļi mitrinošu masku. Tai vajadzēs vienu mīkstu avokādo, vienu ēdamkarotu olīveļas un vienu teikro cepamā pulveru. Visu sajaucam putriņas veidā un ieklājam matos visā to garumā. Pēc 15 minūtēm izskalojam ar vēsu ūdeni. Tieši tik vienkārši. Tiekamies pēc nedēļas, kad parunāsim par garderobas revīziju. Yeah.
Lielvārdē darbi noslēgušies novada kultūras centra zālē, kur mainīts interjers, komunikācijas un uzlabota zāles akustika. Zāle šonadēļ atvēra tikai pirmajiem interesentiem. Lai ar sarkano lentu plānots griez brīdī, kad kultūras centros atkal varēs pulcēties uz pasākumiem, trešdien pirmo reizi durvis apskatē vēra Lielvārds no kultūras centra zāle pēc nama jumta konstrukciju pārbūves un zāles atjaunošanas darbu pieņemšanas eksploatācijā. Tas mūsu sapnis par jaunu, drošu, estētisku un laikmetīgu zāli beidzot ir piepildījies. Objekts bija diezgan sarežģīts. Sarežģītākais bija jumta konstrukcija nomaiņa. Tā kā ir pēc BVKB bija slēgts šis kultūras nams. Un smagākais bija bojāto paneļu pārsegumu nocelšana lejā. Pēc tā jau bija lielākais darbs ir vizuālais. Zāles interjera dizainere Donna Bormane norāda, koncepts veidots akcentējot tieši Lielvārds joses tapšanas stāstu. Par zvaigznēm, kā senie latvieši saskatījušies zvaigznēs, saskatījuši simbolu un veidojuši tā kā vērtības. Un tad man likās, ka arī kultūras nams ir tāda vieta, kur pulcējās mākslinieki, un arī tā kā, lai viņiem radītu to vidi, iedvesmojoši, lai viņi arī var tā kā veidot vērtības un tā kā aust nākamās Lielvārdes jostas. Kultūras centra jumta būvdarbi tika uzsākti 2020. Gada maijā, bet zāle atjaunot sāk aizdītā gada novembrī. Viss šajā kultūras nama zālē tika pārbūvēti. Ventilācija, elektrība, aizstrāvas, viss tika principā pa jaunam pārbūvēti. No vēstures ir palikuši tieši tie koka dekori, kas ir pa perimetru. Tie bija arī tādi skaistākie, graznākie šajā zālē. Mēs viņus saglabājām. Pārējais vizuāli it kā telpa kā tāda nemainās, bet apdars ir nomainīts. Kā norāda kultūras centra vadītāji, tagad laiks izvirzīt jaunas kultūras centra zāles darbības mērķus. Lai tā būtu ļoti nozīmīga kultūra telpa ne tikai lielvārdiešiem, bet visam novadam, lai pie mums brauktu no visattālākajiem Latvijas nostūriem. Lielvārds noda kultūras centra jumta konstrukcijas pārbūves un zāles atjaunošanas darbi veikti no pašvaldības budžeta. Redījuma turpinājumā Ogres komunikācijas uzlabo dzeramā ūdens kvalitāte un tals uzņēmums Lengtech pastāstīs par apkurs katliem. Esam atpakaļ raidījumā veiksmes formulu un turpinām mūsu šīs dienas stāstus. Lai uzlabotu dzeramā ūdens kvalitāte, Ogres pašvaldības aģentūra Ogres komunikācijas veids dzeramā ūdens stacijas un ūdens baseina remontu. Pašvaldības aģentūra Ogres komunikācijas veikusi dzeramā ūdens baseina remontu, lai uzlabotu ūdens kvalitāti Ogres pilsētā. Tur tiek ieklāta speciāla membrāna, kas neļaus tālāk bojāties betonam. Aģentūra pirms tam veikusi baseina ekspertīzi, kurā atklājies, ka dzeramā ūdens baseinam saskaroties ar gaisu, betonā veidojusies erozija. Tāpēc nekavējoties pieņems lēmumus veikt aktuālos remontdarbus. Rodas erozija betonam un sāk atdalīties smiltis. Nu, var iznākt nepatikšanas, tāpēc mēs nolēmām izsaukt ekspertīzi un pie viena ar uztaisījām, un tagad remontējam viņus. Uzlabojums ir speciāla Vācijā ražota membrāna, kas ir domāta dzeramam ūdenim, kas principā neļauj ūdenim saskarties ar betonu. Un viņa principā, membrāna, kas neļauj bojāties dzeramā ūdens baseinā. Tā. Kumijot tāds viņš ir tāds. Tāda viņa ir. Nu, es domāju, gal lietotājs to nejutīs, bet tas vienkārši būs. Nu, tas ir tieši, lai nebojātos pats baseins. Jo, ja tas tā turpinātos, tad jūs gal lietotājs arī to viss, protams. Paralēli stacijā tiek veikta arī citu iekārtu uzlabojumi. Notiek, var teikt, filtru, dzeramā ūdens filtru, pretkondensāta pārklāšana. Ja, mums diviem filtriem tur notiek, lai viņi nesulotu, lai tā telpa, lai tas nav mitrums telpā, ja, un, protams, lai nerūsēt. Tagad būs mums viss tā kā vajag būt, smuki savs. Nu, un šeit jūs varat apstīties, kāds viņš bija sākuma stāvoklī. Tur ir atšķirība, var redzēt, atlikusi krāsa, tur rūsa lien ārā. A šis ir ļoti skaisti, viss smuki.
Kā skaidro pašvaldības aģentūras Ogres komunikācijas pārstāvis, divas reizes gadā tiek veikti ūdens baseina skalošanas darbi, un līdz ar to būs iespēja izvērtēt, cik efektīvi ir uzstādītā membrāna. Pārstāvis uzsver, iedzīvotājiem nesot pamatu uztraukumam, jo līdz ar jauno tehnoloģiju uzstādīšanu kvalitāte ūdenim tikai uzlabosies. Ūdens kvalitāte mums jau tā viena no labākām Latvijā, jā, un es domāju, ka sliktāk nebūs un tikai labāk visam tam jābūt. Plānots arī stacijā vēl vienu baseinu aprīkot ar membrānas klājumu. Apkurs katlu ražotāji novērojuši, ka pēdējos gados cilvēki komfortu vēlas vairāk un izvēlas tādas apkurs sistēmas, lai pašiem ikdienā darba būtu jāiegulda mazāk. Tukuma uzņēmums Lengtech uzskata, ka pārmaiņas jūtīsim arī nākamajos gados. Sijā Langitech vēsture ir gandrīz 30 gadus gara, bet aktīvāku darbu tas sāka 2004. Gadā. Pirms pāris gadiem uzņēmums tika pats pie savām talpām un, kā saka Māris Lange, sākumā tā atgādināja konservu bunģu bez logiem, bet nu ēka piedzīvojas izmaiņas un turpinās attīstīties vēl. Mēs esam izauguši, nu, es varētu teikt jau daudzkārt, jā, jo... Pirmkārt, mūsu ražošanas telpas ir 1000 kvadrātmetri, kur iesāks tikai, ja nemaldos, bija 70 kvadrātmetri. Ja, mums ir iegādātas iekārtas, jau CNC iekārtas locāmās mašīnas, tātad lokšņa prese. Mums ir CNC griešanas iekārtas, mums ir zāģi automātiskie. Nu, mēs esam pamatīgi auguši. Tukumnieki atraduši savu nišu apkuras sistēmu ražošanā, un viena no tā pamatprodukcijām ir universāli apkuras katli, ko kurināt var gan ar visa veida cietokurināmo, gan aprīkot ar granulu degļiem. Māris Lange rāda katlu, kurā cauruļu siltumaiņa aprīkot ar turbolizātoru, lai siltums ēkā būtu ilgāks, un uzņēmums nu pat izstrādājas arī pavisam jauna veida siltumaini. Kas ar dūmgāzes? Neļauj viņam taisnirziem kustību iet, bet viņam ļaujam izlocīties, ja, un tādēļ pagarinot ceļu un attiecīgi noņemot temperatūru katlā dūmgāzē, kas ir mūsu pats galvenais uzdevums. Jautājot, kāds apkuras katls būtu labākais, Sijā Lengtech vadītājam pretī ir vairāki precizējoši jautājumi, jo viņš vēlas katrai mājai, katrai ēkai un tieši katra pircēja komfortablākajai siltuma temperatūrai atrast labāko risinājumu. Klausoties, cik aizrautīgi Māris Lange runā, šķiet, ka viņš vienmēr ar interesi izmantos iespēju, lai ieskatītos citu cilvēku katlu mājās un izrādās patiešām. Es to daru, es to vienmēr daru, jo man tas ir pirmais. Ja? Pat varbūt es bez atļaujas pat ielūrēšu. Ja? Tā notiek. Jāgrāk daudzi kurināja ar malku un akmeņoglēm, tad šobrīd tiek izmantotas briketes, bet 60-70% kurinā ar dažāda veida granulām, kas garantē komfortu un mazāk liek tīrīt apkures katlu. Nedrīkst tā teikt, ja, bet cilvēki paliek slinkāk. Ja. Es jau skaitā tāds pats esmu. Ja. Jo nu, negribās jau vairs to malku nest, nu, ogles, pasarga dievs, tur ir nu, tomēr nu, daļēji, es atļaušos teikt, netīrība. Ja, un, Nu, mēs ienesam skaisto maisiņu, granulas ieberam tajā granulu tvertnē, kokskaidu, nu, viss ir super, vai ne? Pagājušajā gadā Sijā Lengtech izgatavoja 264 apkuras katlus un līdz noliktavai tie pat īsti nepaspēja nonākt, jo apkuras sezonas laikā jau ražošanas procesā katram atrodas savs saimnieks. Turpinot domu par komforta sagādāšanu klientiem, uzņēmums sācis ražot arī siltuma energo akumulātorus. Mēs vakarā uzkunam to energo. Akumulātoriem. Pa dienu zem uz darbu, vakarā nākam mājās, mums nebūs grādi jau, teiksim, istabā tur 10-12 vai cik, ja? Bet mūsu energo akumulātors būs uzturējis ar mūsu mājā vajadzīgo temperatūru. Šī iekārta ļaus mums ietaupīt gan mūsu kurināmo, gan mūsu apkurs iekārtu, varētu teikt, katla ilmūžību, jo netiks nekur nekas samocīts, pārkurināts, netiks pārforsēts. Siltuma energo akumulātorus iespējams izbūvēt ne tikai apkuras telpās, bet arī piebūvēs un atsevišķos gadījumos pat ārā, jo vieta telpās parasti ir ierobežota. Tieši tāpēc top arī moduļveida katlu mājas. Mēs viņu varam nolikt gan pie ēkas stūra, gan pie sienas, gan pat arī sētas vidū, jā, attiecīgi ar siltuma trašu. Padošanu, padosim siltumu tālāk, un arī šīm iekārtām ir, jā, redzu, ir nākotne.
Māris Lange kādu brīdi sezonāli strādāja ASV, tiesa gan pavisam citā sfērā, taču māju viņš atveda ne tikai sapelnītos līdzekļus sava uzņēmuma sākšanai, bet arī idejas, ko šobrīd viņš izmanto, piemēram, kūpinātavu ražošanā. ASV viņš noskatījies arī, kā koka karkasu modeļu mājas tiek būvētas uz skrūpāļiem. To es sapratu, kad es atbraucu mājas pats viņas ražošu. Ja? Tirgus varbūt, pat teikšu, nav tik piesātināts ar šīm iekārtām. Mēs savu vietu esam atraduši viņā. Uzņēmums ne tikai ražo skrūpāļus, bet piedāvā arī to piegādu un montāžu. Māris Lange stāsta, ka skrūpāļi ir aptuveni 5 reizes izdevīgāki nekā monolītie lentveida pamati. Pamatās, ja Lange Tech savu produkciju ražo Latvijas tirgumu, bet dūmu kūpinātavas mēdz nonākt arī Skandināvijā, Lielbritānijā un Nīderlandē. Taču visvairāk uz ārvalstīm ceļo personalizētie grili, ko pircēji izvēloties ar visdažādākajiem uzrakstiem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Ar šo stāstu arī no jums šodien atvedos. Skatītāji atgādina jums, ka šis ir pēdējais laiks, lai atliktu sīpolu mizi, lai lieldienās būtu ar ko krāsot olas. Jaukas brīvdienas! Atā!